skrējienā vairums dalībnieku ir Preiļu novada bērnu un jauniešu sporta skolas audzēkņi, viesi no dažādām vasaras nometnēm, kā arī ģimenes ar bērniem. Uzrunātie vecāki uzsver, ka par vēsturiskiem notikumiem ir svarīgi vēstīt tieši jaunākajām paaudzēm. Ko tu šodien darīsi? Skrīšu par godu Baltijas ceļam. Mēs dzīvojam Latvijā, un visi pasākumi, kas notiek par un ap Latviju, tie ir ļoti svarīgi. Un galvenais ir iemācīt bērniem mīļāt savu valsti. Gandarījumu piesadalīšu šitamā skrējienī. Mēs skrīsim caur parku, es saprotu, caur pili uz estrādi. Man tas tacenis visas ļoti labi pazīstamas, izskrītas. Leonīts Valdonis ir maratonu skrējējs, slēpotājs un riteņbraucējs. Šodien arī skrējiena vēstnesis. Viņš atminas, ka pirms 35 gadiem Baltijas ceļā līdzi bija paņēmis radioaparātu. Vajadzēja sekot kaut kā klotīņīkam informācijai. Toreiz nebija mobilu, diemžēl, stovūt. Tagad es atcerūšu, skudreņas skrāp. Pie Ierikiem un Drabešu pagrieziena Preiļu puses iedzīvotāji bija ieradušies ar 6 autobusiem. Lai ķēdē nebūtu pārāvumu, paņemtas līdzi arī vietējās tautas daļamata meistares Albīnas Ancānes pašas austās jostas. Tas bija tikai 15 minūtes, bet tā sajūta, tā brīvība, kas virmoja toreiz gaisā, tas rokās sadošanās spēks, tas dziesmu spēks, Baltijas ceļa himna. Un vārda spēks, tas mūs visus ļoti, ļoti toreiz vienoja. Baiļu nebija tamā laikā, bet varā viss kas notikt, jo es mozeņu gadeņu, kurai bija gunu atstoju dzedam ar babu un ar divom brauču, kurai vecokai bija 7 godi un jaunokai 4. Kad dzirdžu to dzīsmu himnu, vienmēr ir rada zūsoda. Nu tā. Bija vienotība. Preiļu vēstures un lietiškās mākslas muzeja darbinieki, kas ir arī skrējiena idejas autori, aicina turpmāk jo īpaši novērtēt Baltijas valstu spēju kopā izcīnīt un sargāt savu valstu neatkarību. Ja mēs šodien vēlreiz stātos Baltijas ceļā, mēs viennozīmīgi stāvētu par Ukrainas valsts neatkarību un brīvību. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo, manuprāt, Ukrainas brīvība tā ir arī mūsu brīvība. Ausma Sprukta-Kozule, Vitālijs Duda-Renoks, Latgales reģionālā televīzija.